Sveiki, 16. februārī VEF Skateparkā notiks jauna izpildītāja konkurss VEF Jam. Es gribēju pateikt, ka noteikumi ir šādi. Tev ir jāsagatavo kopā 5 dziesmas. Divas pirmajā kārtā, divas otrajā kārtā, viena finālā. Pats Karoņiks pat labākā, cerams, ka būs 8 dalībnieki. Galvenā balva 10 stundas ierakstu laika studijā labo ierakstu studiju Elijas iela 17 talentē ēka. Pie tā ir ciemos pie mūsu biedri. Dalības maksa ir 5 lati. Tā kā jums visiem jaunajiem MC-iem, es saku, jums ir jāpiesakās, jo šī ir brīnišķīga iespēja, lai padarītu savu mūziku kvalitīvāku, nevis ierakstītos mazajās studijās, vismaz mums ar Edvārdiem tā liekas. Pieteikumus jaunie izpildītāji var sūtīt uz e-pastu info@triecienspēks.lv. Tā kā sūtiet, piesakieties, būs labi. Ok, es gribēju pateikt, ka pasākumā arī uzstāsies ne tikai jaunie, bet arī vecie labie. Es uzstāšos, uzstāsies Nātrens, uzstāsies arī Melikols. Un vēl pāris izpildītāji. Es gribēju piemetināt, ka dieji ir tikai viens lats, aliņiem draudzīgas cenas un būs daudz labāka skaņa nekā iepriekšējās reizes VEF tusiņā, jo mēs par to parūpēsimies. Kā arī pašās beigās tā kā disem iegriezīs 1-8-1 kā vienu pusi no netīrējuma silpām. Tiekamies tur! Tiekamies! Tā kā, nu mūsuprāt, šis pasākums varētu būt labs pirmkārt tāpēc, ka tās ir 10 stundas profesionālā studijā. Un otrkārt, tā ir lieliski iespēja sev pierādīt uz skatuves. Vēl viena iespēja jaunajiem ir pasakarošas pasākums, kurā tu vari atnākt nobliest. Un ja tu nobliest labi, ja tu esi labi sagatavojies, tu vari ierakstīt, tu vari izmantot 10 stundas profesionālā studijā. Kas ir profesionāls studijas, tas ir bieži negadās tādā būt arī mani. Tā kā vispār es nekad pēdējā laikā neesmu tur bijis. Tā kā droši izmantoju šo iespēju. Ir kaut vai nobliest, iespēja nobliest, iespēja ierakstīties. Un, protams, arī labi pārkārt laiku. Tiekamies!